Jau rīt sanāks Daugavpils universitātes satversmes sapulce. 100 studentu un darbinieku pārstāvji vēlēs jaunu rektoru. Izvēle būs jāveic starp Arvīdu Barševski un Ilgu Šuplīnsku. Par iepriekš pieļautām kļūdām vai nepadarīto, kā arī turpmāk iecerēto abi kandidāti vakar diskutēja debatēs un turpina Dinija Jemeļjānova. Teju divu stundu garumā lekciju zālē sanākušie un attālināti debatēm līdzsekojošie uzdeva jautājumus. Anonīmi, bet kritiski. Tie kandidātiem lika piedāvāt risinājumus tādām problēmām, kā piemēram mācību spēka, novecošanās un noslodze. Es neizslēdzu, ka varētu strādāt ar vienu prorektoru, kas apvieno abu prorektoru funkcijas. Nu, tādā veidā, bet šī diskusija vēl ir noteikti jābūt priekšā, jo tādā veidā drusku parādot varbūt arī administrācijas samazināšanas nepieciešamību. Daugavpils universitātes padomes stāsts man tā šķiet ir bēdīgs no paša sākuma, jo uz šīm noteiktām interešu konflikta iezīmēm norādīja divi padomes locekļi. Tāpat tika jautāts, kā novērst to, ka ar studentiem pasniedzēji sarunājas krievu valodā. Šuplīnskai taujāts par viņas gaitām, tos ar kļūdām ministra samatā. Savukārt Barševskim vairāk kārtīgi nācās skaidrot, kāpēc viņš kandidē trešo reizi, ja likums paredz, ka rektori ievēlē uz termiņu, kas nepārsniec 5 gadus un nevairāk kā 2 reizes. Tad, kad pieņēmu šo normu, es nebiju rektors. Un tas ir Saeimas juridiskā birojā interpretācija. Vienīgais, ka pēc pieņēmu šo normu, lai neatkārtotos Putina Medvedeva varianti. Paldies! Pašreizējā rektore par saviem plāniem nekandidēt uz otro termiņu paziņoja jau ziemā. Mums ir savi strateģiskie attīstības virzieni, kas ir noteikti, un tieši ap šiem virzieniem tad noteikti jāturās un jāturpina iesāktais darbs. Tad jūs sagaidat stabilitāti nevis reformas? Stabilu attīstību, teikšu tā. Mēs sagaidām attīstību. Mēs sagaidām to, lai varētu, ka būtu izveidota arī spēcīga komanda. Kopumā, teiksim, jautājumi un debates bija ļoti labi organizētas. Debates vadīja Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš, politiķis, kas nesen kā atgādinājis par saviem plāniem dibināt jaunu partiju. Daugavpils universitātes starptautisko un sabiedrisko attiecību nodaļā nevarēja precizēt, no kuras puses nākusi iniciatīva, minot to, ka rinda uz moderēšanu nesot bijusi. Un arī ministrija iepriekš norādījusi, ka universitātei ar pašvaldību ciešāk jāsadarbojas. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.